Šodien savā starpā sacentīsies vietējā komanda Kocēnu Rubena un labo klubs Ķekava. Līdz šim viņš savā debijas sezonā kopumā bija gūjis 3 vārtus un vakardien savu rādītāju dubultoja, bet šeit neko dīži sarežģīti neizdomā Rubena un Davis Zemelis neitralizāciju. Degins, Laugalis, Jansons, Januševskis un Ronis uz Roni. Tiek izdarīta piespēle. Un šeit šādi atstāt čempionāta pārliecinoši rezultatīvāko spēlētāju pie saviem vārtiem. Gluži vienkārši nedrīkst atstāt tādu rādītāju kā Jansons ar 25 spēlēm pēc kārtas ar vārdu guviem. Bet tāpat tās 8 spēles pēc kārtas Markus Januševskis bija izcēlies. Un tagad jāskatās, vai tiešām Markus Januševskis neizceļās arī šoreiz. Katrā ziņā Toms Grēdzēns izdarīja metienu no distances. Matisons uz otru malu Stepānam, bet paspēja Bramans pārvietoties. Grēdzēns uzsāka uzbrukumu Ķekavai Kleistrovs uz otru malu Gintam Kleģerim. Un Gints Kleģers gūst savus pirmos vārtus šajā sezonā, aizvedot vienu 4. Spēli. Kā jau pirmajā periodā teicu, tad Gints Kleģers ilgu laiku cīnījās ar motivācijas problēmām atgriezties laukumā. Un šeit soda metiens uz Ķekavas vārtiem. Stepāns izprovocē arī ļoti skaistus vārtus. Nu, par cik Miku šodien nav, jāmeklē cits kandidāts. Un Māris Parts pret Jāni Bramani. Kā vienam tā otram šodien šajā sezonā. Līdz ar to arī pirmais soda metiens. Vienam jāatvēr, vienam jāsargā. Un pārāks ir Māris Parts, realizējot šo soda metienu. Tādējādi panākdams 2-3 uz rezultātu tablo. Dumpis no aizvārtas atrod vārtu priekšā Andri Jēkabsonu, bet arī no šādas situācijas pelni Bramans, manuprāt, plusiņus sev, lai varētu tikt pie labākā spēlētāja balvas šajā mačā, bet kamēr es to stāstu, kamēr viņš ir. Un Bumiņi ir vārtos, ļoti negaidīta epizode. Šķietam no nekā izveidojas situācija. Un to man Grēdzenam pārunāja arī Anu Bramanu, kas tad tajā spēlē notika. Es arī atzinu, ka komanda bija mīnusos, vajadzēja iet atspēlēties, bet tā vietā Bumiņas bira pašu vārtos. Tagad atkal Bumiņa birsta pašu vārtos, jo Markus Dumpis. Laugalis. Markus spēlē ārā brīvulīm. Un Jēkabs Keišs. Jēkabs Keišs no vārtu priekšas, neskatoties uz Barrus centieniem bloķēt metienu. Bausks, florbola audzēknis, Aivs Barkovskis. Tas attiecas uz Bausku, tad Bausku pirmo reizi šodien ir nonākusi iedzinējos, bet Rubena pirmo reizi šodien ir vadībā ar 2 vārtu pārsvaru. 6-4 panāk Andris Jēkabsons. Viens jau laika beigām pusi minūte, Rubenai vairākums. Pamainījuši virklējumu brīvuļu piespēle un Dāvis Zemelis no vārtu priekšas realizē skaitlisko vairākumu. Nomināli pirmā vairākuma brigāde ilgu laiku. Skaits, ka Ķekavai tagad jāiet uz visu banku. Ir jāriski metiens Rikošets un fantastiskā veidā Roberts Strepš tomēr spēja atvairīt šo uzmetienu. Laugaļa metiens un Laugalis tomēr gūst vārtus ar patālu metienu. Pierādot, ka šeit vēl nekas nav beidzies. Es pēcimāk šo funkciju pildīs kāds cits spēlētājs. Un šeit aizturētais sots un noraidījums būs
Rubenai. Bramans jau ir atstājis vārtus un aizturētā soda laikā. Endijs Kleistrovs gūst vārtus, panākdams 6-7. Noformējis Kristaps Kazlovskis un Irlava ir 5-3 vadība pret Bausku 6 minūtes pirms pamatlaika beigām, bet mums ir 7-7. Lūdzu, vēl vienreiz Kristaps Laugalis ar tālu metienu gūst vārtus un izlīdzina spēles rezultātu. Januševskis, mēs pies Markus uz priekšu, pietura bumbiņu, lieliski pietura bumbiņu. Januševskis vēl dod piespēli Ronim. Viņam gabumiņu neaiziet un garām vārtiem meti. Kas mums garām vārtiem meti? Dumpis un tur atlec bumbiņa vārtu priekšā un Ingers Matisons ļoti ātri. Šķiet, tas bija Matisons, jeb Atis Stepāns, rāt mums Atis Stepāns. Kurš atnes Rubenai uzvaru, kad papildu laikā nospēlēt tikai 51,6 sekundes.